Garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Sveiki, esam Rīgas centrāltirgu un skatāmies tirgus ziņas. Šodien paokšķerēsim mazliet pa zivju paviljonu, kurā neesam kādu brītiņu jau ciemojušies. Un sameklēsim kādu gardu laša gabaliņu, jo raidījumā labsēdienas labiem draugiem vēlāk plānā tāds zviedru gaumē bietēs marināts lasis, tā kā masālītas lasis visiem pazīstamais, tikai vēl augstākā līmenī ar bietītēm. Viņš dos smuku krāsu un patīkamu garšu un vispār tādu interesantu ēdienu. Bet noteikti arī pastīsimies, kas zivju paviljonā jauns, jo te arī kaut kādas izmaiņas ir radušās. Un, ja, protams, ja mēs nākam meklēt lasi vai forelu uz centrālu tirgu, tad nekur tālu nav jāsteigā, jo te nu, daudz gandrīz katram tirgotājam ir skaistas lašu filejas, te piemēram viņas visas ir ļoti daudz, bet varam nedaudz pastaigāt tālāk un pameklēt arī kādu citu lasīti, jo mums tagad ir pieejami arī Baltie vai Baltijas jūras laši, kurus gan te patās kaut kur bija, tad re, kur ir 5 eiro kilogramā par baltā lašu fileju, tie gan nav no Ja tie ir no Norvēģijas, tad nu, nezinu, no kurienes nākuši vai no audzētavas vai nozvejot, bet nu, pagaidām vēl Baltijas jūrā šos te Baltijas lašus šobrīd zvejot nevar. Tā kā, ja redzam, tad noteikti tam būtu jābūt no Norvēģijas nevis vietējiem, jo viņiem ir ļoti īsa sezona, tad par nedaudz aizsargājumu šī suga, tāpēc visu laiku šo te zivi ēst nevar. Bet, ja gribas kaut ko citu lašu vietā pamēģināt, Baltijas laša filē 5 eiro, ļoti lēti, viņai nav tā rozā parastā ierastā laša krāsa, bet tāds nedaudz baltāks, un, bet noteikti negaršīgāks, pēc tam citu ļoti, ļoti labi zivs, un arī daudz, daudz lētāk nekā parastais Norvēģijas rozīgais sarkanais lasis. Tāpat arī vēl joprojām reņģēm arī ir ļoti lētas cenas, jo nesen arī raidījumā labsēdienas labiem draugiem pagatavojām reņģītes un sapratām, ka nu, pārāk maz mēs šo te mums latviešiem raksturīgo zivi ēdam, jo 70 eiro centi par kilogramu, nu, un tur var paēst vairāk cilvēku no šīm te mazajām reņģītēm. Tā kā reņģis noteikti ir vērts biežāk savā uzturā lietot, bet, nu, ja negribas neko pašam gatavot, tad mums Rīgas centrāla tirgu zivju paviljons ir pilns ar dažādām delikatesēm, gan konserviem, gan kūpinājumiem, kas arī šad un tad mainās tas, ko var atrast, piemēram, kūpinātas salakas. Tas arī tāds neklasisks kūpinājums negadās katrā zivju tirgotāja plauktā redzēt kā šos te dažādus kūpinājumus, kā uzkodiņus un mazus vienkārši papriecēt savu vēderu ar nelieliem gardumiem. Arī vērts šeit atnāk iegādāties. Tāpat tās arī dažādi gatavie produkti jau principā gan kūpinājumi ierastie, kas ir tādi vienkārši kūpināti zivtiņas, gan arī piemēram laša ruletes un dažādi citi jau tādi gandrīz gatavi zivjēdieni. Te ir atrodami, te piemēram, ļoti daudz dažādu marinējumu, breitliņas dažādās marinādēs, siļķis dažādās marinādēs un arī lasas iemarināts, tad visas mūsu mīļākās un populārākās zivtiņas var dabūt dažādām garšām, dažādām marinādēm. Tad var papriecēt savu kuņģi bez pat ēst gatavošanas. Bet nu, ja mēs atgriežamies pie laša, tad laikam šoreiz man tomēr vajadzēs to sarkano rozīgo lasi atrast, nevis Baltijas lasi, bet katrā ziņā interesanti ir zināt tas, ka viņš ir un kādu citu reizi jāizvēlās arī šis te Baltijas lasis. Tālāk, kas mums vēl te ir reņģis, tātad ir dažādu izmēru un dažādu lielumu, te piemēram pa 90 centiem kilogramā, bet viņas tagad arī uz ziemas sezonu kaut kā
vismaz pagaidām, cik es tirgu redzu, cenas krītās. Pirms pāris nedēļām vēl visur bija eiro kilogramā. Tagad jau sāk 70-90 centiem. Tā kā arī vērts iegriezties šeit biežāk un paskatīties, kādām zivtiņām mainās cena un ko kurā sezonā ir izdevīgāk iegādāties. Bet nu, esam atgriežušies te patās pie lašiem, kas te ir lielā skaitā, un tad man jāatrod kāds smuks laša filejas gabaliņš, kuru mēs pēc tam aizskriesim uz sakņu paviljonu un nopirksim svaigu bieti, mārutkus, dilles, kādu ķirbju gabalu, jo pēc tam raidījumā tātad bietais marināts lasis, ķirbju pankūciņas, un būs gardas lietas. Bet tas viss tātad raidījumā labsēdienas labiem draugiem, kur ar jums tiekos jau tieši ēterā. Bet šoreiz no tirgus ziņām saku viss. Nākamās Rīgas centrāla tirgus zivju paviljonu un meklējam savus mīļākās zivtiņas, bet ar jums mēs tiekamies jau rīt. Atā!